Uz šīs 19. gadsimta otrajā pusē tapušās gleznas Kristus pie krusta atdzimšanu Alsungas katoļu baznīcas draudze gaidījusi vairāk nekā divus gadus. Restauratora Dita Mūrziņa atceras, ka to saņemot saskaitījusi gleznā gandrīz 100 caurumu. Transportēt to bijis bīstam, lai nenobirtu krāsas slānis. Pēc atjaunošanas glezna bijusi arī Baltijas valstu restauratora izstādē Rīgā. Laižam! Pilnīgi visa restaurācija, tur ir pilnīgi visi procesi, kas bija iespējami, kas vispār gleznā ir iespējami, tur tāda viņa arī bija šai gleznā. Nu, ļoti sarežģīta restaurācija, varētu teikt, ļoti. Nu, laikam man viss sarežģītākā priekš manas pagaidām ir bijusi. Aizdarināja tos caurumus ciet, tur tā kā nu, sanāk tā, ka tajās caurumu vietās liek audaklu, izgriež tieši tādā pašā konfigurācijā un otrs puses tā kā, nu, tā kā ielāpa veidā viņu tur ieliek. Tad, kad visi tie caurumiņi bija iztaisīti ciet, tad viņu sagatavo dublēšanai un uzdublē uz jaunu audekli, lai viņi varētu uzvilkt pēc tam uz apakšrāmi. Tika izgatavots arī jauns apakšrāms, tika uzvilkt uz šī ķīrāmi jau tad, kad jau tā tehniskā daļa tika savest kārtībā. Nu, un tad, protams, nācās ņemt virsmas tos netīrums nost, to nodzeltējušo laku nost, pa mazam kvadrātu centimetriņam, viena pēc otra. Kamēr visi tie netīrumi un visi tā laka bija noņemta, pēc tam liek tajās izbiruma vietās restaurācijas grunti, viņi tur pēc tam slīpē un tā. Tad noklēja laku un tad, protams, šīs te gruntā tās visas vietiņas pietonē, līdz kamēr viņi iegūst skatāmu veidu. Bet tas autors? Nav zināms, jo bieži vien ir tā, ka šie mākslas darbi, kas baznīcā top, ka autori nevēlās sevi izcelti, sevi varbūt arī prezentēt, bet atstāja to vienkārši Dieva ziņā. Šī bilde ir darināta tieši Alsungas baznīcai pēc pārbūves 19. Gadsimtā. Arī gudinieku draudzē atgriežas Dacis Pāžis un Irbis Grīnbergs, nu pat restaurētā glezna, tajā atainots apustulis Lūkas. Gleznu nejauši draudzes locekli Daci Nastaviča atrada garažā, pilnīgi netīru un sabojātu. No tā atgriezīsies savā vietā, kuru pagājušā gadsimta 80. Gados bija ieņēmis neveiksmīgs gleznojums. Priecājos, ka viņš atgriezās gudiniekus. Tā glezna vilka pie sevis man vajadzēja noteikti katru dienu atnākt un paskatīties uz viņu, jo viņā bija kaut kas ļoti fascinējošs. Un tā vēl tā dīvainā bezcerība, es redzu, ka viņa ir noputējis netīra, bet nu, ka tu neko nevar izdarīt. Es ir, ka, nu, kā jau sievietēm patīk, vai no ar lupatiņu, vai kaut ko varētu notīrīt, bet es zinu, ka nedrīkst. Apustuļa Lūkas bilde bija vēl vecajā gudinieku baznīcā, koka guļbūves ēkā, kur ļaudis zināja stāstīt, ka viņa atradās kreisajā sānu altārī. Gleznojums arī ir tā vērsts, ka svētietis skatās uz lielo altāru. Jā, tas būs viens arī brīnišķīgs 19. Gadsimta darbs. Diezgan tāds, neteiktu, ka tik akadēmisks, bet ļoti arī labs gleznojums. Suita draudžu prāvests Andris Vasiļevskis par savu aktīvo darbību sakrālo vērtību atjaunošanā ir saņēmis arī kultūras mantojuma balvu nominācijā kā labākais saimnieks. Maz pa mazītiņām, no projekta uz projektu, no viena etapa uz nākamo, rakstot šos projektus, tu šo finansējumu lēnām pa mazītiņām iegūst. Šobrīd jau restaurācijā atrodas arī Jūrkalnes baznīcas altāra glezna, eņģeļi no gudinieku baznīcas. Tūlīt pēc svētā Miķeļa svētkiem septembrī uz atveseļošanos dosies arī Alsungas baznīcas galvenā glezna ar erceņģeli Miķeli. Bet līdz tam vēl esot jārestaurē ērģeles. Tā pavisam vienkārši darāmos darbus uzskaita prāvests. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.